šī vieta ir telpauga apmaiņas punkts, kafejnīca cilvēkiem, viesnīca augiem, sanatorija augiem. Šī vieta saucas Mājas svētība, atrodas Rīgā, Mierielā 39. Un mēs esam šīs vietas saimnieces. Mani sauc Laura, un šī ir Renāta. Auga apmaiņa, tas ir tieši tas, kā tas izklausās. Tev mājās ir kāds augs, ar kuru vai nu tu netiec galā, vai tev ir savairojušies daudz vienādi, vai tavās mājās viņam nav piemērot apstākļi, vai vēl daudz visādas iespējas, tu viņu nes pie mums šeien un izvēlies kādu citu augu vietā. Var arī vispār neko nedarīt ar augiem, var nākt un sēdēt zem palmas vai zem gumijkoka un iedzert kafiju, napēst kaut ko garšīgu. Tas, ka ir savs uzņēmums, ir ļoti labi, jo tas cilvēkam māca būt patstāvīgam, domāt uz priekšu un nepadoties, tad, kad ir ļoti grūti. Cilvēkiem ir ārkārtīgi viegli kaut ko uzsākt un sākt darīt, un ar to pirmo švunku tur izdarīt to un to un to. Bet tad, kad tā vieta ir dzimusi, tad sākas pats grūtākais viņu noturēt ilgam laikam. Un tad, kad par to ļoti reti domā, tad, kad ir rodas galvā brīnišķīga ideja, kas liekas tik superīga, tad vajag sev pajautāt, vai tu gribēsi to darīt arī pēc 3 gadiem, vai tu gribēsi to darīt, tad, kad tev sāpēs galva, vai tu būsi slims, un vai tev nemainīsies domas, un kas ar to visu notiks pēc tam, ka būs pagājis laiks un būs jau drusciņ apnicis. Un ja var atrast atbildi uz to, kad apstiprinoši, ka tas sagādās prieku arī pēc gada, 2, 3 vai 4, tad var droši realizēt. Nonākt līdz savam uzņēmumam ir gan viegli, gan grūti. Kā Renāte saka, taisnība, ka grūtākais ir nevis sākt, bet darīt to tālāk. Ir ļoti daudz cilvēku, kam vienkārši dzīvē ir vieglāk būt pašiem sev priekšniekiem, nekā strādāt kādam citam. Un ir pavisam interesanti, ir tad, ka tu esi priekšnieks kādam citam. Nu, pavisam cits skats uz dzīvi. Tas ir jāsaprot pašam, vai kā tev ir vieglāk. Vai tad, kad pats esi par visu atbildīgs un atbildīgs. Vai arī, kad kāds par tevi tā kā parūpējās un tev ir tikai jāizpilda noteikts uzdevums. Nu, es, piemēram, arī nevarētu būt padotais, bet es ļoti gribētu, lai kāds par mani parūpējas. Es izaugšu liels un būšu uzņēmējs. Es gribēju būt arī trolejbus vadītājs, protams, nu, jo ar trolejbus brauc uz bērndārs. Lai kļūtu par uzņēmēju, ļoti svarīga īpašība ir muļķība un neapdomība sākumā, pilnīgi noteikti. Jo, ja tam pieiet šausmīgi nopietni, ļoti daudz lietu pasaulē nepastāvētu, jo cilvēki būtu pārāk rūpīgi izdomājuši, ka tur nekas nesanāks un nebūtu nemaz sākuši. Ir jābūt drusku avantūristam vai īstenībā pat ļoti jābūt avantūristam? Galvenais jautājums ir jau nevis, vai mums ir labi, ka mums ir tāda mājas svētība, bet vai vēl kādam tas ir labi bez mums. Jo nav jēgas taisīt kādu vietu tikai sev. Bet ja tas dar citiem cilvēkiem un citiem patīk, tad tas ir forši, tad ir vērts. Kad cilvēkiem ir sava vieta, kas īstenībā nu, gan viņi paši veido to vietu, gan tā vieta veido atpakaļ viņus. Un nu, kad tā ir tāda skaista un piepildīta dzīve, un kas arī tā kā padara labāku daudz citu cilvēku dzīvi. Man likās, jā, ka tas ir viss foršākais, ko dzīvē var darīt.